Mēs zinām, ka skolas laikā jūs darbojāties skolēnu pašpārvaldē. Kāpēc jūs izvēlējāties to darīt? Tajā laikā bija iespēja aktīviem jauniešiem iesaistīties šajā te notdarbē un sakarā ar to, kad mums Valdmārpilī bija jau iestrādes, tad es arī izvēlējos sev pilnveidot un savu pienesumu dot arī Talsu rajona robežās. Ko priekš sevis ieguvāt, darbojoties skolēnu pašpārvaldē? Iemācīties aizstāvēt savu viedokli, par viņu pastāvēt un to, kad viedokļi var būt visdažādākie, bet lai tavu viedokli kāds uzklausītu, viņš ir jāprot par viņu pastāvēt un viņu argumentēt. Kā radās ideja par pirmo jauniešu fórumu konferenci? Atradāmies Rīgā, kādā kopīgā sanāksmē, kurā bija visas Latvijas jaunieši, un tad radās ideja, kādā vakarā istabiņā sēžot kopā ar jauniešiem no Talsu rajona, ka vajadzētu mums savu šādu pasākumu ideja dzima, un kopā ar bērnu un jauniešu centru tad arī realizējām to. Un kā noritēja šis fórums? Fórums bija visnotaļ veiksmīgs. Darbība uzsākās jau 5:00 no rīta ar gatavošanos, jo mēs sevišķi daudz pedagogus neiesaistījām, darījām paši visu. Nu, es uzskatu, ka bija ļoti veiksmīgi tā lieta. Kāda ir jauniešu aktivitāte tad un tagad? Ja skatāmies uz skolām, tad es uzskatu, ka jauniešu aktivitāte ir nedaudz mazinājusies, bet jaunieši ir aktīvāk kļuvuši vairākos tieši jauniešu organizācijās klubos, kur viņi ir apvienojušies un realizē savas idejas. Kādas bija iespējas jūsu laikā un kādas ir tagad skolēniem? Gribētu teikt, kā diena pret nakti, jo ja mēs tagad uzskatām, kad ir finanšu problēmas, tad tās bija vēl lielākas. Šobrīd ir iespēja piesaistīt naudas ar projektu palīdzību, tajā laikā tādas nebija. Un arī dzīve ir mainījusies un gribētu uzteikt uz pozitīvo. Tā kā es uzskatu, ka ir tikai jābūt vēlmei un iespējas radīsies pašas. Un kādas tieši priekšrocības bija tad un kādas ir priekšrocības tagad? Šobrīd ir lielāka iespēja sevi parādīt arī ārpus mūsu valsts robežām un saņemt atbalstu tam. Ja tā agrāk tas viss bija uz vecāku finansējumu un uz tātad, nu, pašvaldības finansējumu, šobrīd ir iespēja piesaistīt šos līdzekļus, lai varētu izbraukt un sevi parādīt, kā arī redzēt kaut ko. Ko jūs domājat par skolēnu pašpārvaldes nozīmi gan skolē, gan katram individuāli? Manā uzturē pašpārvalde ir ļoti svarīga lieta, bet jaunieši to manā uzturē šobrīd īsti nenovērtē. Jo tad, kad es atrados kā jaunietis skolēnu pašpārvaldē, tad man gribējās, lai man kāds uzklausītu no skolas administrācijas puses. Šobrīd es ilgojos pēc skolniekiem, kur nākt un dotu savas idejas, jo ir ļoti grūti šīs idejas visu laiku ģenerēt un būt ļoti jauki, ja jaunieši paši teikt, mēs vēlamies to un šo. Šobrīd es teiktu, es sagaidu kraziņā lielāku aktivitāti. Ne tikai skolas tādās, nu, robežās, bet arī visu novadu robežās. Nu, kāpēc es iesāku darboties skolām pašpārvaldēs? Es patiesībā to sāku darīt ļoti agri. Man bija, nezinu, kāda piektā klase, kaut kas tāds. Un tā galvenā vēlme jau bija būt aktīvam, pārstāvēt savu klasi, kas bija pats sākums, tālāk jau iet uz to skolas līmeni un būt vienam no tiem skolēniem, kas ne tikai cenšās būt izcilnieks mācībās, ne tikai kaut kāds rezultāts dažās citās nodarbēs iegūt, bet arī būt tam, kurš nes to skolas vārdu tieši kā skola, kā skolnieks. Un tas arī bija galvenā motivācija. Varbūt ne tajā laikā es to apzinājos, bet šobrīd es to noteikti zinu, ka tā vēlme pārstāvēt savu skolu un tālāk jau arī savu rajonu. Kāda bija mani ieguvumi darbojoties šajās pašpārvaldēs? Nu, tas galvenais ieguvums jau bija spēja strādāt komandā, kas jau tālāk vainagojās ar panākumiem un iespējām rēģēt ātri dažādās lietās, kas man noder arī šobrīd strādājot televīzijā. Būt aktīvam un nekad nesēdēt uz vietas, spēt ātri domāt un vispār rīkoties. Rīcības spēja tā arī bija galvenais iegūmums darbojoties pašpārvaldē. Kāds bija iespējas tajā laikā un šajā laikā? Man ir ļoti grūti spriest, kā tieši šobrīd darbojās skolēnu pašpārvaldes, jo man, nu, jau kāds laiks kopš es neesmu
ar viņām nekādā saskarē bijis, bet noteikti jauniešu organizācijās un jauniešiem tā iespēja ir daudz lielāka, tā ka Eiropas Savienība ir pašā plaukumā, vismaz Latvija kopš ir Eiropas Savienībā, iespējas braukt uz dažādiem ārzemju projektiem, iegūt pieredzi, dalīties ar to. Tas viss ir atvērts un tas viss ir brīvi un mans ieteikums noteikti ir to izmantot un nu, nesēdēt tikai šeit uz vietas Latvijā un domāt, cik tā ir slikti, kaut gan mums nemaz nav tik slikti, braukt apkārt, redzēt, dalīties un mācīties. Kā tu domā, kāda ir nozīme skolām pašpārvaldēm? Jau kopš sākt laika galva, kopš es darbojos skolām pašpārvaldēs, vienmēr pārstāvēju to ideju, ka skolām pašpārvalde ir tilts starp skolēniem un skolas vadību. Un skolēniem ir jābūt iespēja vērsties pie pašpārvaldes, lai viņi tālāk varētu vērsties pie skolas vadības, pārstāvēt skolēnu intereses un tieši arī otrādi, ka skolas vadība skolām pašpārvaldi var izmantot kā savu veidu, kā uzrunāt skolēnus, un tam noteikti ir jābūt tam galvenajam mērķim, un tam noteikti nevajadzētu būt tikai kultūras pasākuma organizēšanai, tai ir jābūt skolēnu interešu pārstāvēšanai, un vēlmē cīnīties par to, lai skolēniem būtu taisnība dažādos jautājumos skolā, un lai nebūtu tā, ka ir viens skolotājs, kurš arī visu tad nosaka. Un arī otrādi, protams, lai skolotāji varētu izmantot skolēnu pašpārvaldi un lai skolēniem nebūtu tikai tiesības, bet nekāda pienākuma, lai ir skolēni iemācītos, ka ir savu pienākumu, kas ir jāpilda.